Mans uzdevums ir iesākt šo nometni ar mazliet lietišķu, izglītojošu un arī lekciju, kas mums liktu varbūt mazliet citādāk paskatīties uz Jāņa atklāsums grāmatu pie tā nosacījuma, ka mēs vispār uz viņu kaut kā esam iepriekš skatījušies, jo tāpat kā svētdienas skolu arī Es domāju, mūsu ikdienā mēs pārāk ar šo grāmatu nenodarbojamies. Mums varbūt ir kaut kāda priekšstata, kaut kādas idejas. Bet šī būtu tā iespēja mazliet vairāk viņā iedziļināties un saprast, ar ko tad mēs nodarbosimies nākošās trīs dienas. Jāņa atklāsums grāmata ir visīpatnējākā un arī visstrīdīgākā bībelē. Atšķirībā no daudzām citām grāmatām, Tajā mēs neatrodam neko citu pamatā kā tikai vīzijas, sapņus, redzējumus un arī murgus. Lai arī tikai daži apgalvo, ka viņi ir sapratuši, kas tajā grāmatā ir rakstīts, tomēr šī grāmata 2000 gadu laikā ir vienlaikus bijusi arī viena no vispopulārākajām bībeles grāmatām. Cilvēki ir meklējuši šīs grāmatas tēvu, un satura jēgu nozīm daudzi ir apgalvojuši, ka viņi kā reiz redz piepildāmies šajā brīdī grāmatā aprakstītās Dieva tiesas notikums. Šī grāmata ir bijusi par iedvesmu daudziem literatūras un mākslas šedevriem. Un šo grāmatu katrs ir lasījis savā veidā. Viena lieta, pie kā mēs atgriezīsimies, ir, ka ir stāsts, kas ir atrodams šajā grāmatā, Mēs jums stāstam pieskarsimies, un arī ir stāsts par šo grāmatu, par to, kā viņa ir tikusi lietota, kā viņa ir tikusi saprasta, ko ar viņu ir ticis darīts. Un pamatā, kā es teicu, viņa ir visstrīdīgākā, proti strīdi par šo grāmatu nav rimušies nekad, un tas nav arī nekas jauns. Sākot jau no tās uzrakstīšanas brīža, Kristieši to ir vai nu kaislīgi aizstāvējuši vai kaislīgi kritizējuši, īpaši laikā starp 2. Un 4. Gadsimtu, pirms šī grāmata kļuva par Bībeles kanonu daļu, jo Bībele kā tāda noformējās tikai 4. Gadsimta sākumā, līdz ar to bija tāds ļoti liels periods, kur nebūtu nebija skaidrs, kuras grāmatas tad ir jaunajā derībā, kuras nav, Vieni teica, ka šo grāmatu ir sarakstījis kaut kāds herētiķis, citi ir teikuši, ka šo grāmatu ir sarakstījis apostols Jānis, Jāņa evaņģēlija autors. Strīdi bija ļoti lieli, un beigu beigās tomēr šī grāmata atrada savu vietu jaunajā derībā pašās beigās, taču strīdi par tās nozīmi, par tās jēgu, par tās autentiskumu nebūt ar to nerimās. Jau gandrīz Tūkstošu gadus pēc tam, kad Bībele bija noslēgta, kanons bija izveidots, piemēram, Mārtiņš Luters gribēja šo grāmatu no Bībeles kanona izmest, jo teica, ka tajā nevar atrast Kristu, bet tad, kad viņš aptvēra, ka šo grāmatu var ļoti labi izmantot vai cīnītos pret katoļiem, tad viņš šo grāmatu atkal īpaši iemīļoja. Savukārt, katoļi šo grāmatu izmantoja vai cīnītos pret protestantiem. Un es tikai iezīmēju, ka katrs tad šo grāmatu vilk uz savu pusi un savā ierakuma pusē, un tāds ir bijis arī ļoti īsi sakot šīs grāmatas liktēts. Pirms mēs ķeramies mazliet jau vairāk pie šīs grāmatas, es gribu tikai par vienu lietu, ka mēs tiekam skaidrībā. Ir svarīgi, ka mēs zinām, ka šo grāmatu nav uzrakstījis Jāņa evaņģēlija autors apustuls Jānis. Šo grāmatu ir uzrakstījis cits Jānis. Jānis no Patmas salas vai Patmas Jānis, un tā mēs arī viņu dēvēsim par Patmas Jāni. Jā, tas ir cilvēks mazliet no citas paudzes, no cita laikmeta, un, protams, mums tie Jāņi jūk, vai ne, jo Bībelē gan ir Jāņa evaņģēlijs, gan Jāņa vēstules, gan Jāņa atklāsums grāmata, un tā es domāju, nu kā vai mēs tad mazliet tā kā pierodam pie tā, ka tas Jānis nav tas Jānis, un tas Jānis kā nav tas Jānis, tad es iedomājos, nu, Varam iedomāties valsts prezidentu. Ziniet, bija tāds prezidents Jānis Čakst. Un bija tāds prezidents Andris Bērziņš. Mēs arī zinām. Un mēs zinām, ka Jānis Čakst nav Andris Bērziņš. Starp viņiem ir zināmas fundamentālas atšķirības. Un tad, kad mēs
domājam par Jāņa evaņģēliju, domāsim par Jānis Čaksta. Kad domāsim par Jāņa atklāsums grāmatu, domāsim Andris Bērziņš. Un tad mēs sapratīsim, ka tie ir divi dažādi cilvēki, starp kuriem ir, protams, kaut kas vienojošs, nu, kaut kas ontoloģisks, varbūt, kas viņus vieno, un arī, zināms, tāda atrašanās kaut kādā pozīcijā vai amatā, bet laikmets cits, personības citas, viss pārējais arī diezgan savādāks. Tā kā tas būtu tas ļoti būtiski, ka mēs to apzināmies šo te momentu. Jāņa atklāsums grāmata radās un tika rakstīta tādā ļoti īpatnējā laikā, kad kristieši bija ļoti nenozīmīga un apspiesta minoritāte Romas impērijā. Un stāsts par šo grāmatu vijās cauri procesiem, kas šo minoritāti padarīja varenu un ietekmīgu, un arī tad, kad šī grāmata iekļuva jaunajā derībā, kad jaunās derības, teiksim, kanons vai grāmatas saraksts tika pabeigts un izveidots, tajā brīdī jau imperators Konstantīns, Romas imperators, bija pasūdinājis kristietību par atļautu, bija pasūdinājis Kristu par savu aizstāvi, un kristietība kļuva jau ļoti lielā mērā par valdošo un dominējošo reliģiju Romas impērijā, un tas bija viens laiks, kur tas, ka tu esi kristietis, tas nenozīmē vairs, ka tu tiec kaut kā nospiests mavā un vajāts, un tev tur tu netiec pie kaut kādiem resursiem. Taisn otrādi, būt kristietim, tad jau nozīmē būt zināmā veidā privileģētam cilvēkam, tikt valsts amatos un pietuvinātam imperatoram un imperatoru lokam, un tas, protams, arī mainīja to, kas bija kristietība pirms tā brīža, kad viņi kļūpa par atzītu visā impērijā un par to, kas viņi kļūpa pēc tam. Vēl jāpiezīmē, ka Jāņa atklāsums grāmata un atklāsmi un apakalipse ir viens un tas pats, tas vienkārši ir grieķu valodas vārds, kuru tad netulkot mēs lietojam, mēs sakam apakalipse, bet tas ir tas pats, ko mēs saprotam ar atklāsumu vai parādīšanās. Šāda grāmata nebija guži vienīgā tajā laikā, jo tajā laikā cilvēkiem ļoti patika rakstīt dažādas atklāsmes grāmatas, dažādus šādus tekstus, un tikai viens no viņiem iekļūja jaunajā derībā. Tā kā runa par dažādiem tēliem un metaforām, un kā mēs to pasauli mēģinām atspūguļot caur zināmiem simboliem, tas bija tajā laikā diezgan parasts, un tas nebija nekas tāds ļoti īpašs. Tagad es gribētu mazliet iziet cauri tam grāmatas saturam. Es pieņemu, ka daļa no jums kaut ko no tā ir lasējuši, kaut ko tur ir dzirdējuši, bet vienkārši veltīsim kaut kādu laiku, izejot cauri, par ko tad šī grāmata ir. Šī grāmata sākās ar to, kas ir ap citu raksturīgs ļoti daudzām tādām atklāsums tipa grāmatām. Sākās ar šīs grāmatas autoru, Patmas Jāņa, paziņojumu, ka viņš kādā svētdienā, tā kunga dienā, kā ir rakstīts, ir nonācis tādā kā transā un taps aizrauts garā un dzirdējis balss kā bazūna saucam. Tas viss ir noticis uz vienas nelielas salas, kas atrodas Turcijas piekrakstē, Patmas sala, un Jānis šajā svētdienā ir ieraudzījis dievišķu būtni, kas viņam ir pavēlējusi rakstīt visu, kas turpmāk notiks, jo laika beigas ir tuvu. Jānis, kā tāds īsts jūds, un vienlaikus arī Jēzus sekotājs, protams, šo dievišķo būtni ir uztvērs kā kaut ko tādu, kas ir līdzīgs cilvēku dēlam. Priekš Jāņa tas bija Kristus, taču nevis cilvēku veidovā, bet kā tāds, kura vaiks spīdē kā saule. Kā šis Jēzus viņam paskaidroja, Dievs vedīs cīņu pret ļaunā varu, lai to savaust visā pasaulē, priekšā stāv kosmisks karš, kas izpostīs visu universu, taču beigās Dievs uzvarēs, ļaunais tiks iemests ugunī, bet taisnie nonāks Dieva valstībā. Un tad šī balss pavēlēja Jānim uzkāpa durvīm debesīs un redzēja Dieva troni, kas īpatnā kārtā ļoti līdzinājās tam, par ko pirms 600 gadiem rakstīja praviets Ecihiels, uguņos un zibiņos, kāds sēdēja pēc skata līdzīgs dargakmeņiem, ap troni varavīksnes voks, troņa priekšā kristāva jūra. Blakus tronim Jānis redzēja jēru, kurš kā nokauts, kas Jānim atklāja visu, kas notiks.
Tad Bazoļu skaņu pavadībā parādījās četri apokalipses jātnieki. Pirmais uz balta zirga ar šaujam loku, otrs uz ugunsārta zirga ar lielu zobenu, trešais uz melna zirga ar svaru kausiem un ceturtais uz balgan zaļa zirga ar nāvi zobenu, kurš nesīs nāvi ar badu, mēri un plēsīgiem zvēriem. Un pirms tas viss gāja gaisā, Patmos Jānis redz tās dvēseles, kas nokautas Dievu vārdu un liecības dēļ, un viņi sauca skaļā balsī, cik ilgi vēl svētais un patiesais kungs, tu netiesāsi zemes iedzīvotājs un neatrieps mūsu asins. Tad Patmos Jānis redz četrus eņģeļus, kas stāv četros zemes galos, un šie eņģeļi 144 tūkstošiem Dieva tautas cilvēks karavīriem uzspiež īpašu dzīvā Dieva zīmogu spiers, vai pasargāt tos no lielajām Dieva dusmām, kas nāks. Tad eņģeļi pūš bazūns, ceļās pērkons, zibeņi, zemestrīces, krusa un uguns sajaukt ar asinīm, un trešā daļa zemes koku un zāles sadeg, tad krīt liels degošs kalns, un trešā daļa jūras pārvēršās asinīs, trešā daļa jūras radījumu un kuģu gāja bojā, tad no debesīm krīt milzīga zvaigzne, un trešā daļa ūdeņas kļūst par vērmulēm, no kā daudz cilvēku nomirst, tad trešdaļa saules un mēnesis aptumšojās, trešdaļa dienas kļūst par nakti, bet tad bija bazūnējuši vēl tikai četri eņģeļi, trīs vēl nē, un tāpēc visi ļoti baidījās, kas būs tad, kad tie tur bazūnēs. Un tad pīpešājina atkal nomainās pie Dieva troņa, kur Patmos Jānis redz zvaigs no debesīm krītam, kas atver bezdebeņu aku, no kuras paceļas siseņa ar cilvēku sejām un sieviešu matiem, un šie monstri moca cilvēkus 5 mēnešus, nevien nenokauj, tikai moca, un viņus vada bezdibena eņģēls Abadons, un tad pie debesīm parādās divas zīmes, sieviete, kas gaida bērnu, sauvē tērpta, kas kviet dzemdības sāpēs, un kurai piedzims dēls, Dieva Mesija. Un tad parādās otrs tēls, liels sarkans pūķis ar 7 galvām, kurš grib aprīt nu pat piedzimušo bērnu. Sieviete bēg, bērns tiek aizrauts debesīs, un Jānis redz, ka debesīs izceļās karš. Erceņģēls Mihēls un viņa eņģeļi sāk karot ar pūķi, taču šīs pūķis un eņģeļi turās pretī, bet beigās nespēja un tiek nomesti no debesīm uz zemes vajā. Un kad tas notiek, tad lielais pūķis sāk vajāt sievieti un pārējos, kas turēja Dievu baušu, apliecina Jēzu. Tad Jānis redz, ka pūķis ņem talkā divus plēsīgus zvērus, vienu 7-galvainu jūras zvēru ar 10 ragiem, kas līdzīgs leopardam. Tas zvērs izkāp no jūras, saņem pūķa varu un troni, un tad viņš arī redz otru zvēru ar 2 ragiem kā jēram, un šim zvēram bija noslēpumains vārds. Tāds kā cilvēku vārds tikai skaitļos, un Patmos Jānis to apzīmē ar skaitu 666. Un šis zvērs dara visu, lai tie, kas nepielūd šī zvēra skaitu, viņi tik nokaut. Tad tā kosmiskā cīņa sāsinās, Jānis redz 7 eņģeļus debesīs, kuram katram zelta kaus ar Dievu dusmām, un tad šīs dusmas tie lej pār zemi, pār jūru, pār ūdeni, pār sauli, pār zvēru troni, kad jau daudz eņģeļi bija to izdarījuši, un 6. eņģeļs izvēja savu kausu, tad visi ļaunā gari sapulcējās vai pūcināt visus zemes varenos cīņai pret Dievu lielajā dienā, un tie sapulcējas kādā vietā, ko sauc par Armagedonu, tur arī sākās šī lielā cīņa. Un kad savu kausu izvēja vēl 7. eņģeļs, tad ceļa zibeņi un pērkoņi, notiek liels zemestrīts, kāda vēl nekad nav bijusi, un Bābele, vai ne mēs zinām, pilsēta Bābele, tā šķeļas 3 daļās, pagānu pilsēta sagrūst, pazūd visas savas, kaunu vairs nav, un tad Patmos Jānis redz arī vīziju par Bābele, ka tā ir kā tāda netikve, kas greznas saģērbusies, sēž uz sarkana zvēra, rokās kausu pilns ar bezdievībām. Un tad cīņas pašā karstumā parādās Jēzus, kā dievišķi uzvarētājs uz balta zirga, kurš eņģeļus no debesīm ved cīņā. No viņa mutes iziet tas zobens, vai ar to cirstu tautas, viņš ganīs tās ar dzelz zizli, ķēniņu ķēniņš un kungu tauts, tau kungu kungs. Un tad viens eņģelis stiprā balsī visiem plēsīgiem putniem sauc viņus pēc cīņas mievoties ar visu ķēniņu vareno miesām, ar visiem tiem, kuru armijas pret Dievu karojušajā cīņā. Zvērs tiek sagūstīts,
Arī vilcis pravietis tiek sagūstīts un abus iemet dzīvus degošā sēra jūrā, visus pārējos nokauj ar zobenu, bet tos, kur palikuši dievam uzticīgi līdz pat nāvei, tos modina jaunai dzīvei un tie valda pār zemi tūkstošus gadus. Pēc tam Jēzus tiesā visu pasauli un visu bailīgos, neticīgos, svepkavas apgānītājus, netikļus, burjus, elku kalpus, visus melkuļus iemet degošā sēra jūrā, bet dievam uzticīgie ieiet jaunā Jeruzalemē, kas nāks no debesīm un kurā valdīs Kristus un viņa tauta. Tāds šis stāsts. Žēl, ka svētdienas skola nav ķērusies pie šī stāsta kaut kādas inscenēšanas, vai ne? Es domāju, ka bērniem tur būtu ko izpausties un darīt, bet nu, tāds ir šis stāsts. Mēs varētu par šo stāstu runāt dienām ilgu vai gadiem ilgu un meklēt tur visu kaut ko. Tam varbūt mēs tik ļoti nepievērsīsimies, bet es tikai gribētu uzsvērt, ka atceroties to, ka laikmets, laiks, kurā Patmos Jānis dzīvo, tas, ko viņš ir pieredzējis, runa ir par to, ka šī grāmata ir rakstīta apmēram 90. Gadā mūsu ērā, 90. Gadā pēc Kristus, tas ir laiks, kad pirms 20 gadiem ir sagrauts templis, kad judaisms patiesībā tiek iznīcināts un sagrauts, kad kristīgā baznīca vēl nebūtu nav tā kā nostājusies uz kājām, tas ir tāds milzīgs pārējais periods. Arī pats, to mēs jau mirku vēlāk runāsim, arī pats Jānis piedzīvo ļoti lielus satricinājumus un tādā politisko un ekonomisko un arī personīgo krīžu laikā cilvēki jau parasti nodarbojās ar tādām domām un sajūtām par to, ka mēs dzīvojam tādos pēdējos laikos un viss te piepildās, ka nekā laba vairs nebūs. Arī pašā kristīgā kopienā ir visnotaļ liels pretrunas un nesaskaņas, līdz ar to tā dzīve arī garīgā ziņā ir visnotaļ nedroša. Taču mēs labi zinām, varbūt mēs labi nezinām, bet tā mūsdienu pētniecība saka, ka tad, kad cilvēki piedzīvo garīgas krīzes, un tad, kad varbūt šādas garīgas krīzes piedzīvo arī laikmets, tad bieži vien ir tā, ka tādas vīzijas un redzējumi nebūtu nav kaut kas tāds īpatnējs, un nebūtu tas neliecīgi, ka cilvēkam kaut kas nav kārtībā, bet jā, tu redzi kaut ko, kas patiesībā saka par to, kā tu šo realitāti uztver, un kādā veidā tu spēji šai realitātē taukā ņemot savus redzējumus, savus vīzijas, šos te resursus, tā teikt, iekšējos, kādā veidā tu var izdzīvot. Kā es jau teicu, kad mēs lasam šo grāmatu, ir jāpatur vienmēr prātā, ka tas ir viens teksts, kas ir radies kara apstākļos, vai tūdaļ pēc kara. 90. Gads, nu pat ir iznīcināt Jeruzalem, nu labi, ne nu pat, bet vismaz tādā pārdzamā pagātnē, Jānis to ir pieredzējis, viņš to zina, templis sagrauts, pats Jānis piedara pie kristiešu otrās paudzes, viņi ir dzirdējuši to, ko Jēzus mācekļi ir sudinājuši, Jānis piedzimst pāris gadus pēc Jēzus krustā sišanas, turšien viņš zina, ka romieši arī Pēteri bija situši krustā, arī Pāvils sodījuši ar nāvi. Droši vien viņš ir dzirdējis par Jēzus brāļu Jēkaba varmācīgo nāvi. Un Jēzus sekotāji gaida, ka Jēzus atnāks otrais. Ar spēku un varu valdīs, taču realitāte pa to neliecina. Pēc Jeruzalemes izpostīšanas ir pagājuši pāris gadu desmitu, un vienīgā valstība, kas ir atnākusi, ir nevis Dieva valstība, bet romiešu vara. Pie tam ir jāsaprot, ka šajā laikā reliģija un politika nebija šķirtas, kas nozīmē, ka visas politiskās izpausmes automātiski cilvēku apziņā tika identificētas kā saistītas ar Dievu, kā saistītas ar augstāku spēku. Un tā bija tā domāšana, kas turpinājās pat vēl trīs gadsimtus, tad, kad Konstantīns pasūdināja kristietību par oficiālu reliģiju. Un tieši Turcijas teritorijā, Mazāzijā, un tā bija tā teritorija, kur vispirms izplatījās pirmās kristiešu draudzes, tā bija tā vieta Romas impērijā, kur
Šīs impērijas dažādie simboli un tēvi bija ārkārtīgi daudz. Tur visur bija romiešu tempļi, statujas ciļņi. Tie slavēja romiešu dievu triumfu pār ieņemtajām zemēm un sakotajiem ienaidniekiem. Mazāzijas provinces galvaspilsēta Efesa bija pilna ar romiešu reliģiskiem atribūtiem, un tie kā dzīve atgādināja tās pārestības, to nāvi, tās represijas, ko ebreji bija piedzīvojuši no romiešiem. Piemēram, netālu no Efezas Pergamons pilsēta atradās Zeva templis, kuru Patmas Jānis sauca par Sātana troni. Milzīgs templis, kas svējās pāri pilsētai. Vairumam ceļotāju šie tempļi bija kastotie pasaules brīnumi, taču ne jau jūdiem, ne jau Patmas Jānim. Viņš uz tiem raudzījās kā uz tādiem, kas slavina iebrucējus, kas slavina varmākas. Tas ir apmēram līdzīgi, tā kā, nezinu, jūs būtu piedzīvojuši, ka visi jūs ģimeni tiek nogalināti padomju režīmā, ka jūs tiekat izsūtīts un te jūs atgriežaties pilsētā, kas ir pilna ar Staļinu un Ļeņinu pieminekļiem, kur tev ir jāpliecina kaut kādas lojalitātes un tamlīdzīgi, un tu saproti, ka tu nevari, ka tev vienkārši ir iebums, tu nespēji to visu, tu redzi, tas ir ļaunums, tie ir kaut kādi murgi. Un tieši tādā pašā veidā Jānis redzēja, kad viņš atstājis bija savu dzimto Jūdeju un devās uz Mazāziju, apmetās tur, viņš to visu redzēja. Tie bija nevis dievi, ko viņš skatīja, bet tie bija velni, tie tēvi un statujas. Un kā es teicu, tā laika cilvēku domāšanā lojalitāte varai imperatoram nav iedomājama bez dievu gādības. Ja tu esi lojāls imperatoram, tad tu viņu uztver kā dieva dēvu, kā to, kas ir dieva dots. Dieva dots tev, tavai dzīvei, tavai tautai. Līdz ar to uzticība vai lojalitāte politiskā bija nesaraujama saistīta ar tavu ticību, un tas bija pilnīgi automātiski. Tieši tāpēc sev imperators pievūdz kā dievs, tāpēc, ka viņus patiešām uzskatīja par dieva dēliem. Un tad, kad cilvēki apliecināja savu pakļaušanos šiem imperatoriem, šai Romai, tā bija vienlaicīgi arī pakļaušanās dievam un viņa gribai. Un tie, kas nepakļāvās imperatoram un impērijai, tie arī nepakļāvās dievam. Un šī pakļaušanās tad arī deva zināmu jēgu, protams, tajā ikdienas dzīvē, jo, nu, ja tu saproti, ka tā dzīve ir tur baisa grūta, bet nu, šis imperators tomēr ir dieva ielikts un dieva iecelts, un, nu, tad kaut kā jau būs labi, un tad tev ir jāpakļaujās viņam kā, nu, labi, kā dievam, kurš tev tur pārmāc un sod un tā. Un tas ir kaut kas pats par sevi saprotams. Un tāpēc Jānis vispirms, kas iet cauri pavadienas Jāņa atklāsums grāmatai, viņš ir ļoti nikns un ievainots šo tempļu un statuju klātbūtnes dēļ. To elku dēļ, kas ir uz katra stūra. Un šie elki, protams, šī statuja, šī klātbūtne, reliģisko atribūtu, viņa ļoti ietekmē jaunās derības satuju. Mums gan ir jāzina viena interesanta lieta, ka tieši tā Mazāzija, kur pirmās kristiešu draudzes veidojās, tieši tur tik daudz šo statuju, tempļu, visu to, visa tā štelvas bija tikai tāpēc, tāda pārspīlēta klātbūtne. Tas bija tikai tāpēc, ka vietējā elite, senatori, viņi vēlējās apliecināt savu lojalitāti imperatoram tā iemeslu dēļ, ka pēc tam, kad Jūlijs Cēzars bija nogalināts un impērijā izcēlās diezgan liela, tiksim, jukas un kari un konkurence par to, kurš būs nākamais imperators, tad tie senatori, kas valdīja Mazāzijā, viņi nostājās, tā teikt, bišķīt nepareizā pusē. Un par imperatoru kļuva nevis tas cilvēks, ko viņi protežēja, bet gan viņu, teiksim, ienaidnieks, viņu pretinieks. Un tieši tāpēc, lai kaut kā glābt savu vādu un paturēt savus privilēģijas un kaut kādā veidā nezaudēt savu dzīvību, īpašumus un savu statusu, viņi pārspīlētā veidā centās parādīt šo te lojalitāti jaunajam imperatoram. Viņi tērēja milzu summas, lai celtu šos tempļus, šīs statujas, lai izpelnītos imperatoru labvēlību. Tieši viņi bija tie, kas ieteica, ka imperatoram vajadzētu piedēvēt tā titulu Augusts, kas nozīmē, ka viņš ir cienījams un godājams.
Tieši viņi bija tie, kas izteica priekšlikumu, ka vajadzētu pielīdzināt imperatoru dieviem un kā tādu godātu viņam arī upurēt tempļos. Un tāpēc nākamo gadu desmitu laikā no nodokļu maksātāja naudas tika uzcelt šie simtiem grezna tempļu un statuju. Vienkārši cilvēki centās izdzīvot, viņiem kaut kā bija jāpastāv tajā realitātē, un cik tur bija kaut kāda tāda patiesa lojotāte, tas ir liels jautājums. Un redziet, tad, kad Patrons Jānis ieradās tajā Mazāzijā, piedzīvojis visos tās briesmas un šausmas, kad Jeruzalem tika sagrauta, viņš ieraudzīja visu to pārspīlējumu, ka viņš sastapās ar šiem reliģiskiem rituāliem, tad, protams, tā viņa tā šokēja šo dēmonu nevu klātbūtni, ka viņš, protams, attiecīgi rieģēja. Tā taču ir nešķīstība un negantība. Kāpēc Dievs to pieļauj? Vai tad viņš nav apsolījis, kad Rīgs nāks Kristus un visu šo sauku kalpus un burjus nosaucīs no zemes virsas? Un tāpēc arī Jānis vispirms, kad viņš rada šo atklāsmas grāmatu, pierakšo šo savu atklāsmu, viņš vispirms rada vienu tekstu, kurš ir vērsts pret romiešiem. Pret viņu varu, pret viņu reliģiositāti, pret viņu politiku. Un tādā veidā viņa ir arī ļoti līdzīga šī atklāsmes grāmata tiem tekstiem, kurus ir atstājuši mums vecās derības pravieši, kā Jeremija, Ecehēls un Daniels, un tas, protams, Jānim ir zināms, un tāpēc arī daudz tēls un daudz simbols viņš ir aizņēmies no viņiem. Viņš ar šiem tēliem un simboliem interpretē sava laika politiku un reliģiju. Šie briesmoņi, šie siseņi vai ne ar cilvēku sejām un sieviešu matiem un tamlīdzīgi. Līdz ar to pati grāmata jau ir interpretācija par kaut ko. Bet, protams, tā kā tā atrodas Bībeles kanonā, tā liek mums jautāt, ko šī grāmata nozīmē mums un ko tā vēstīja ne tikai par tā laika reliģiskiem un politiskiem konfliktiem un situācijām, bet arī par mūsdienu konfliktiem un spriedzēm. Kāpēc Jānis raksta tik mīklaini? Un tas no vienas puses ir šīs grāmatas svētība un vāsts, jo redziet, viņš raksta tik mīklaini, ka, kā es teicu, pēc tam nākamajos gadsimtos katrs, kuram nav slinkums, viņš šīs grāmatas tēls izmanto sev par labu. Pret tiem un tie kaut tos pašu tēls pret mums, un tas ir tāds nebeidzams pingpongs. Bet Jānis, protams, raksta tik tēlvaini tāpēc, ka rakstīja tieši ir ļoti bīstami. Tas ir atkal tāpat kā vienā padomju režīmā, kur, protams, ka mēs gājām uz teātru, mēs klausījāmies, tur ir zemtiem aiz tiem vārdiem, tie zemteksti ar prindām, vai ne, ko tie tēli nozīmē, un tad vai mēs tā mēģinājām kaut kā to, vai tas cenzors tur neiedomājās, ka tas nozīmē tieši to, ko tas nozīmē. Jānis šos tēlus un metafors vieto tāpēc, ka citādi viņš rakstīt nevar, jo citādi viņš tiktu saņemts cietu un pats represēts. Vislielākā kritika, visticamākais šajā grāmatā, ir pret imperatoru Neronu. Daudzi uzskata, un arī droši vien tas tā ir, ka tieši Nerona vārds ir tas, kur viņš izsaka šo skaitļu formātā cilvēks, kuram ir skaitļu vārds, šis 666. Tie lasītāji sava laika, kuri lasīšu atklāsums grāmatu, varēja viegli atpazīt tos personāžus, es pieņemu, tas nebija nekas svešs. Viņi zināja, par ko ir runa, piemēram, tas mans minētais degošais kauns, kas tur nogāzās, tur jūrā, ļoti iespējams, te runa ir par Vezuvu izvirdumu 79. Gadā, tas bija zināms, 7 pūķu galvas simbolizē imperatoru dinastiju. Taču Jānis vēlās rakstīt ne tikai par to, kas notiek, bet ko tas nozīmē. Un tas viņa lielais jautājums, kas vijās caur šai grāmatai ir, nu kad tad Dievs atjauno šo taisnību, kad taisnība uzvarēs, cik ilgi tad ļaunais triumfēs un cik ilgi vēl ļaunais valdīs. Un šķiet, ka Jānis izmanto tā laika jūdiem pazīstamo vecās derības praviešu valodu tāpēc, lai radītu saviem lasītājiem sajūtu, ka Dieva taisnība tomēr uzvarēs, un ka tam, kas notiek, vai cik varbūt tas ir baiss un šausmīgs, tam ir nozīme, un tam ir kāda jēgpilna vieta. Protams, kā es teicu, tūkstošiem gadu pēc šī teksta sarakstīšanas cilvēki ir šajos tēlos ieraudzījuši savas bailes, savus konfliktus, savas cerības,
Bet kā jau es sacīju tajā video rullītī, ko varbūt kādu redzēju pirms nometnes, Patmas Jānis visdziļākajā savā pārliecībā tomēr runā par to, ka tā cerība ir vairāk. Ka tas Dieva taisnīgums atjaunosies, ka tā taisnība augšām celsies. Un tāpēc arī, protams, mēs tīri dabiski lielu vērību piegriežam šīs grāmatas pēdējām nodaļām, kur mēs rodam to mierinājumu, ka tajā, kas notiek, tam ir kāda jēga, tam ir kāds virziens, un pat ja šo jēgu šobrīd neredzam, tā cerība nekad nebeidzas. Tātad viens, pret ko vēršas Jānis, kā daudzi sava laika apokalipšu rakstītāji, viens, kuru viņš brīdina par Dievu tiesu un laiku beigām, ir Romas vara. Taču otra sāpe un otra vilšanās vairumam jūdu un vairumam arī pagānu Jēzus sekotāju ir, ka viņi redzēja, ka daudzi tā laika cilvēki samierinājās ar Romas varu un tās kultūru, ar to zvēru un to netikvi. Un tā vietā, lai sludinātu priekšā stāvošo pasaules galu un tam sagatavotos, Jānis redzēja, ka daudzi Jēzus sekotāji meklē veidus, kā pastāvēt šajā pasaulē esot kompromisā ar Romas varu. Jēzus vārdiem darot to, dodot to, kas ķeizaram pienākas un Dievam, kas Dievam. Un kad Jānis to ļoti sāpīgi redzēja un uztvēra, tad viņš, un kas ir šīs grāmatas otrs pavediens, viņš izlēma doties cīņā otrajā frontē. Viņš atvēra otru fronti. Pirmā ir cīņa pret Romu, bet otra ir pret tiem kristiešiem, kuri grib iekārtoties pasaulē labāk un pēc Jāņa domām ar to kļūst par ļaunām sabiedrotiem. Un tāpēc Jānis savu grāmatu sāk nevis ar kādu vēstījumu imperatoram, nevis ar kādu deklarāciju Romas senātam, bet viņš sāk ar septiņiem vēstījumiem draudzēm. Viņš aicina šīs draudzes mainīties. Un daudz gadsimts pēc tam daudzas baznīcas un draudzes šos vēstījumus ir attiecinājuši uz sevi. Tā ir bijis iespējams dažādos turbulenču laikos vienam otru uzvilkot kā sātana kalpus. Tā viens uz otru skatījās, nezinu, Amerikas pilsoņu karā konfederāti un unionisti. Tā viens uz otru skatījās daudzi citi pretinieki savās nometnēs. Apusēji uztvēra notiekošo kā Dievu cīņu ar ļaunumu un ticēja, ka tā kā pēdējā laika ir klāt, tad ir jādzīvo tā, kā jādzīvo ir pēdējiem Dieva izradzētajiem, kas paveikuši uz pasaules, dzīvojot svētu un Dievam patīkam dzīvi. 19. Gadsimta beigās drīzu Kristus otro atnākšanu un pasaules galas sāk sludināt gan Jehovas liecinieki, gan 7. Dienas adventisti, gan mormoņi un daudz citi, apsolvot pestīšanu katram, kas sekos viņu vēstī. Arī Hitlers domāja, piemēram, ka viņš ir Kristus aicināts veidot trešo reihu, tūkstošgadīgu mieru valstību. Savukārt viņa pretinieku uzskatīja, ka viņš pats ir zvērs, kas karo pret Dievu tautu. Šāds pretrunīgs atklāsums grāmatas lasīšanas veids arī nav nekas jauns. Jo pirmais gadsimts ir raksturīgs arī ar tādu pavedienu, ka Jēzus pirmie sekotāji, Pēteris, Jēkabs, Pāvils, Jēzus vēsti nevienmēr izprata vienādi. Piemēram, šobrīd Jāņa atklāsums grāmatas pētniecība ir visnotaļ vienota tajā, ka šis Patmas Jānis, kurš bija dzimis 60 gadus pēc Jēzus dzimšanas, ar savu atklāsums grāmatu iebilda un arī kritizēja to veidu, kā Jēzus vēsti sludināja apustuļa Pāvila sekotāji. Par to mēs parunāsim mazliet vairāk. Tad, kad formējās jaunā derība, šo pirmā gadsimta lielo spriedzi mēģināja gan mazināt. Un, piemēram, apustuļa darba grāmatā mēs šo spriedzi atrodam, taču viņa ir visnotaļ tādos mierīgos toņos aprakstīta. Un tas kaut kādā veidā ir licis cilvēkiem domāt, ka Pāvila mācība un Patmas Jāņa mācība ir patiesībā kaut kas visnotaļ līdzīgs, bet dzīvē tas tik gluži mierīgi viss nebija.
Pret kādiem ienaidniekiem tad patams Jānis gribēja cīnīties savā atklāsmes grāmatā? Tātad ārējais bija Romas var, iekšējais bija konkrēti Jēzus sekotāji, kuriem viņš pārmet, ka viņi ir noslēguši savienību ar Sātanu. Lai uzsvērtu šīs savas idejas un domas lielumu, kā jau arī citi vecās derības atklāsmju pierakstītāji pravieši, patams Jānis, piemēram, ļoti, kā es teicu, konkrēti pasaka, kad viņš šo vīziju saņēmis svētdienā. Patams Jānis uzskata, viņam ir kaut kādā veidā jāapliecina tas, ka viņa atklāsme ir nozīmīgāka, viņa atklāsme ir patiesāka, jo viņš zina, ka tajā laikā ir daudz un dažādas atklāsmes, tā teikt, uz skatos. Viņam ir jāmēģina šo savu nozīmīgumu kaut kā pacelt un kaut kā paspilktināt. Un to viņš dara ļoti līdzīgi, kā to dara arī vecās derības pravieši. Pret ko Jānis vēršas? Tātad mēs varam lasīt, piemēram, trešajā nodaļā, ka viņš vēršas pret diviem praviešiem, pret diviem sludinātājiem, teiksim to tā, kurus nosauc par meļiem. Un viņš nemin viņu patiesos vārdus, bet sauc viņus vecās derības tēlu vārdos, viņš saka praviet Jezabel un praviets Bālāms. Un arī šie divi pravieši, tāpat kā Jānis ceļo no draudzes uz draudz, stāst par savām atklāsmēm, stāst par to, ko viņiem ir Dievs atklājis, un, kā es teicu, šādas atklāsmes nedz Jāņu laikā, nedz arī evaņģēlija tapšanas laikā, nedz arī Jēzus laikā nav nekas neparasts. Tādas vīzijas ir saņēmis gan Pāvils, gan pats Jēzus pēc kristībām Jordānā vai uz apskaidrošanas kalna. Un te mums ir viena lieta jāapzinās, ka faktiski tā spriedze pirmajā gadsimtā starp Jāni un viņa sekotājiem un Pāvilu un viņa sekotājiem bija spriedze starp divām atklāsmēm. Jo vai arī apostols Pāvils nav uzrakstījis nevienu atklāsmes grāmatu. Tomēr mēs ļoti labi zinām, ka viņš savu uzdevumu sludināt evaņģēliju pagāniem nav izdomājis pats, bet gan saņēmis Kristus atklāsmē, un pats viņš to arī ir apgalvojis. Tātad šo Jēzus aicinājumu sludināt nejūdiem, pagāniem, kuri nepiederēja judaismam. Un mēs labi zinām, ka savā dzīves laikā Pāvils ļoti kaislīgi piepulcināja Jēzu sekotājiem daudzus nejūdus, un tas viņam, tā viņa metoda bija, ka viņš nelika šiem cilvēkiem kļūt par judaismu piekritējiem. Viņam nebija jāapgriezās, viņam nebija jāievēro bauslības kaut kādu likumu vai noteikumu. Un, protams, tas noveda milzīgiem strīdiem ar pārējiem jūdu kristiešiem, proti tiem jūdiem, kuri domāja, ka viņi atraduši Mesiju, un viņi uzskatīja, ka lūk, vajag kļūt par kristieti, tev jums jākļūst par jūdu, un tikai tad tu var atrast šo Mesiju. Un tāpēc tā strīda būtība patiesībā bija ļoti vienkārša. Vai judaisms ir, vai nav vienīgās durvis caur kuļā, kurām kļūt par Jēzus sekotāju? Vai tiem, kas ir nejūdi, ir pievienojoties jūdiem, kas atraduši Mesiju jāapgraizās, vai ne? Vai viņiem ir jākļūst par jūdiem, vai ne? Pāvils uzskatīja, ka ne. Un ap šo jautājumu arī izcēlās pirmais lielākais strīds. Agrīnajā baznīcā, kā es teicu, apustuļu darbu grāmata mēģina šo strīdu mazliet tā kā mazināt, taču izskatās, ka Pāvils un Barnaba, apustuļu grāmatā tas ir aprakstīts, tad, kad viņi sastop viedoklu, ko apgalvo jūdi, ka bez apgrēzīšanas neviens nevar tikt pestīts, viņi ir ļoti satraukti. Viņi ir ļoti satraukti. Un viņi kaut kādā veidā šķiet tiek piespiesti kopā ar saviem piekritējiem, un apustuļu grāmata par to raksta, doties uz Jeruzālim, tā teikt, sniegt paskaidrojums jūdu kristiešu draudzei, apustulim Pēterim, par šo te šķautniecisko darbību, ko viņi ir veikuši. Proti, ka viņi ir solījuši pestīšanu tiem, kuriem tā nemaz nepienākas. Jo viņi ir apgalvojuši, ka Dieva tautai pieder arī pagāni, kuri nemaz nav apgraizīti un kuri nemaz nepieder judaismam. Un tā ir tāda milzīga problēma. Un mēs arī lasām, ka Jeruzālēms draudz viņas neuzņēma pārāk atsaucīgi. Jūda teologa, kas kā rakstīts bija farizēji, kas bija kļuvuši par kristiešiem, nāca priekšā ar tādu samērā tādu frontālu prasību,
ka viņus visus vajag apgraizīt un piespiest pildīt Mozes bauslību. Nu, šķiet, ka viss tādai kaut kādai piespiešanai un bezmazai vardarbībai tur nenonāca, jo apustuļi un vecajie sapulcējās vēl šo jautājumu apspriest. Beigu beigās, kā mēs lasām, Pāvila darbību atzina par labu, nekādas sankcijas pret viņu netika ieviests, un Pāvils jau pats arī bija ļoti pārliecināts par šo savu taisnību. Viņš patiešām ticēja, un tā ticība ir kaut kur līdzīga Jāņa ticībai, ka viņš ir saņēmis tiešā Dieva atklāsmē šo ideju, ka viņš ir pagāna apustuls, ka viņš ir tas cilvēks, kurš sludina pagāniem, kad par Dievu tautu locekli var kļūt nevis caur jūdiem, bet pataisno caur kristību. Mēs Pāvila vēstulēs lasām tur tādas ļoti dramatiskas lietas. Viņš tiešām kļūst nikns, kad pret viņu vērsās, kad viņu apsūdzēja, kad viņam pārmet. Jūs varat vēstulēs atrast, ka viņš savus kritiķus saukā pa viltu sapustuļiem. Mēs varam atrast, ka viņš viņu savīdzina ar Sātanu, kas izliekās par gaismas eņģeli. Un Pāvils bija ļoti pārliecināts par šo savu atklāsmes autentiskumu, un ka tas ir viņa tāda misija un uzdevums, un kā mēs arī redzam, tad vēsturē arī tā pierādījās, ka tas viņa virziens uzvarēja, un tāpēc jau mēs te visi esam. Ja viņš nebūtu uzvarējis, tad mēs šeit vienkārši nebūtu. Pats Patmos Jānis gan nepiemina Pāvila nevienu reizi, bet varbūt arī tieši tāpēc, ka viņš bija skeptisks pret viņu mācību, un kā to var redzēt pēc daudziem teiksim, citātiem un pantiem, viņš distancējās no cilvēkiem, kas bija pārņēmuši šo Pāvila izpratni. Vēl viena lieta, kas ir varbūt svarīga apzināties, ka tā viena lieta varbūt nav tik svarīga, bet tā otra varbūt ir svarīga, ka proti vēlreiz Jānis dzīvo laikā, kad kristietība tādā veidā, kā mēs to pazīstam, vēl nav noformējusies. Jo vienu laiku bija pētniecībā tāda liela pārliecība par to, ka līdz ar Jeruzalemes tempļa sagraušanu, judēsms arī tur beidzās, vai ne, un viss tur bija pa galam, un tad tā kristietība tā kā beidzot noformulējās un kļuva par kaut ko tādu, nu, kas atšķīrās jau no judēsma. Šodienas pētniecība saka, nē, tas uzreiz nenotika, tam bija vajadzīgi vēl daudzi gadu desmiti, un tāpēc mēs varam pieņemt, ka Patmos Jānis dzīvo laikā, kur viņš vairāk identificē sevi ar judaismu, nekā ar kristiešiem. Viņš ir Kristus sekotājs, bet viņš tikpat lielā mērā identificējās ar judaismu, jo viņš ir saistīts ar šīm savām saknēm, un tā ir viņa tā identitāte. Jo tā kristietība kā kaut kas cits, kā kaut kas atšķirīgs no judaismu, vēl nav īsti izveidojies. Tas nemaz nav vēl atdalījies no judaismu. Kā es teicu, gan Pēters, gan arī Pāvils, gan arī citi pirmās paudzes Jēzus sekotāji sevi izprata kā jūdus, kuri ir atraduši Mesiju. Tāpēc tāds apzīmējums kristietis, kas ir tā kā iepretīt citām kaut kādām reliģijām, tā skatā judaismam, tajā laikā visticamākais vēl netiek nedz lietots, nedz arī kaut kā tiek apzināts. Un Patmos Jānis visticamākais ir ļoti strikts jūds, neapšaubām arī Jēzus sekotājs, bet viņš dzīvo šajā pārējais laikā, kad tas vecais brūk, bet tas jaunais vēl nav izveidojies. Un tieši tāpēc, ka tas vecais brūk, Jānis cenšās to veco kaut kā saķert, saglabāt. Viņš sevi redz kā jūdu, un tas tam judaismam brūkot ir ļoti liela lieta priekš viņa, tas ir milzīgs gods. Un pat, ja kaut kur jau tiek lietots kristiešu apzīmējums, tad viņš visticamākais to sev neatiecina, jo šo apzīmējumu sāk pirmie lietot pagānu kristiešu, lai uzsvērtu šo savu atšķirību no jūdiem, šo savu piederību pat taisno Dievu tautai. Un cits starpā vēl pastāv viedoklis, ka iespējams šo apzīmējumu kristietis iedibina nevis paši kristieši, bet gan Romas valsts iestādes, vai ar to apzīmēt personas, kas noviedz Romas dievus. Līdz ar to ir ateisti un Romas nodevēji, jo ar kristību ir pārstājuši upurēt dieviem, kas bija katra Romas pilsoņa svēts pienākums. Tā kā iespējams, ka šo vārdu, ko mēs tik labprāt lietojam, tas nāk nebūt ne no mums pašiem, bet nu vai nu kā. Tātad Patmos Jānis ir ļoti norūpējies, ka Dieva svētajai tautai piebiedrojas pagāni, kuri vairs neatzīst jūdu privileģēto stāvokli.
Visādi grieķi, aziāti, afrikāņi, gaulieši, ģermāņi, spāņi un eģiptieši. Visticamākais tajā Mazāzijā, tur Turcijā, Turcijas teritorijā, tie te visi afrikāņi, gaulieši, ģermāņi, spāņi un eģiptieši vēl nav tā, ka to dominants pārņēmuši. Un tāpēc viņš atrod šīs draudzes, kurās viņš var veistīt šo savu pravietojumu un savu uzdevumu saglabāt Dievu tautu tīru un no Romas kultūras neaptraipītu un neapgānītu. Un kad patums Jānis runā par tiem, kas saucās jūdi, bet tādu nav, viņš runā tieši par šiem pagāniem, kur it kā pieder tagad šai jūdu mesiāniskai, kā Romas impērija uztīst sektai, un tomēr nav apgraizīti. Viņi nav īsti jūdi. Viņi nav jūdi, kas atraduši mesiju. Viņi nav. Un pie tam visam tam pa virsu viņi jau neatzīst kaut kādas tādas jūdu pirmtiesības un tādu valdošo stāvoku. Un tāpēc kritika par šo parādību bija daļa no Patmas Jāņa ne tikai attieksmes pret Romas svaru, bet arī kultūras ietekmi. Jo tā bija tā izjūta, ka šie nejūdi, kas uzauguši Romas kultūrā, tagad, kad viņi nāks iekšā pat taisno, bez apgraizīšanas, neievērot stingros balsvības noteikums, viņi nāks iekšā te jūdu vidū, ievazās šīs grēcīgās kultūras normas, netikumas un vaļības, tad tas viss saindēs arī apkārtējos. Un Jānis bija neapmierināts, ka viņš redzēja, cik ļoti uz kompromisiem ir atvērti, iepratī pagādiem arī šī kristieša pirmā gadsiena beigās arī šī kristieša paudze. Viņš redzēja, kā daudz konvencionālie jūdi atteicās no jūdu paradumiem Romas ietekmē, Romas kultūras ietekmē, un tas viņu ļoti, ļoti sāpināja. Tāpēc Patmas Jāņa veistījums draudžu locekļiem, kuri dzīvoja šo varu no Romas tempļu un statu jēnā, bija, ka īsti ienaidnieki, miļie draugi, ir nevis romieši, nevis tie imperatori, bet sabiedrībā cienījamākie un populārākie draudzes locekļi, kur jau tāpēc ir tik populāri un slaveni, ka no šīs elku pilūdzošās sabiedrības nenošķiras, bet gan atrodas gan te, gan tur, kaut kur pa vidu. Galvenie pārmetumi bija divi. Un tie ir ļoti tradicionāli pārmetumi. Patiesībā var pat sacīt tā, ka Jānis ar savu atklāsmes grāmatu, viņš atkal paceļ augšā visu to strīdus, kas bija vēl Pāvila laikā. Un tie pārmetumi ir divi jau sen dzirdēti un zinām. Ka proti, viens pārmetums bija, ka cilvēki ēd tempļa upurēšanās izmantoto gaļu, proti upurējot imperatoriem kā dieviem, tā gaļa nonāk pārdošanā, tirgos, un kristieši arī viņu pērk un ēd, un jūdu izpratnē tas bija nešķīs sēdienas un nerīkstējies. Un otrs bija pieļauts dažādas seksuālas vaļības. Ļoti iespējams, ka pārmetumu netiklībā bija arī tomēr daļa no tās simboliskās valodas, ko Patmas Jānis izmantoja, jo elgdievības aprakstam šīs seksuālās metafors izmantoja jau pravieši Hozē un Jesai, un arī Jānis iespējams iet to pašu ceļu, jo netiklība ir simbols, kas apzīmē atkrišanu no Dievu un neauku pielūkšanu. Un te, šīs metafors Jānis izmanto patiesībā apzināt lielā mērā tāpēc, vai atkal šo spriedzi tā kā aktualizētu un atklātu, ka būtu nav nekas atrisināts, nebūtu nav nekas beidzies. Jo tie bija tie lielie strīdi gadu desmitiem, šīs ēšanas tradīcijas un šīs seksuālās prakses. Tie bija tādi karstie kartupeļi, nu kur tur, nezinu, satikās kaut kādi jūdi, kur satikās, ka pa šito mēs sākam runāt, nu tad aiziet uzreiz, vai ne? Jo tas ir tās, nebūt mēs arī zinām daži tādas tēmas, vai ne, kur satiekās cilvēki, kā viņi tur sāk šito tēmu, tad uzreiz nopozicionējās, uzreiz visiem ir kaut kā, ko tu par to domā un tamlīdzīgi. Jo šī te tempļu upuru gaļa bija ļoti, teiksim, klātesoša, kā es teicu, viņi tur tirgoja vietējos tirgos, dalīja pa brīvu, tur labdarībai un tamlīdzīgi, un stingri ticošiem jūdiem tas bija tabū, tas bija nešķīsts un tamlīdzīgi. Tad, kad Jānis runā par dažādām netiklības formām, tad ļoti iespējams, ka viņš varētu runāt no vienas puses par tādām divām ļoti jūdiem sāpīgām tēmām, proti par incestu
Bet ir kaut kas vēl trakāks par to. Tās ir valvības starp jūdiem un pagāniem. Jo, ja incestā vismaz abi ir jūdi, tad kaut kas ir, kas var būt vēl baisāks, un tas ir tad, kad aprecās vai dzīvo kopā pagāns ar ebreju. Un šādas te attiecības starp savējiem un svešiem ir ļoti nepieļaujams. Un tāpēc Patmos Jānis pret to vēršas. Visticamākais tas ir šis galvenā tēma, kas tad ir saistāts ar šo, teiksim, netiklību. Kad mēs dzirdam šo vārdu netiklību, tad mēs uzreiz iedomājamies tur internetu saites vai kaut ko tam līdzīgi. Bet mums ir jāsaprot, ka šis stāsts ir par to, kas jūdiem bija tā lielākā netiklība. Un tas bija tas, ka viens jūds dzīvo kopā ar cilvēku, kas nav tāds. Ka viņi ir valvībā, ka viņi ir attiecībās. Lūk. Tās bija tās divas lietas. Patmos Jāņa lielākā baža bija, ka jūdu kristieši neizturēs šo pagānu spiedienu, pievērsīsies pagānu reliģiozitātei, un tāpēc arī viņš ar savu grāmatu aizsvilina no jauna to strīdu, kur jau pirms 40 gadiem Pāvils, Jēkabs un Pēters atrisināja. Bet te nav stāsts par cīņu pret Pāvilu, bet gan pret Pāvila domu biedru nākamo paudzi. Un tad, kad Patmos Jānis vēstīja par to, kādus cilvēkus Jēzus nīst, tad tas viņa apraksts ļoti līdzinās tiem pagāniem, kur ar Pāvila sludināšanu kļuva par Jēzus sekotājiem. Tas, kas man likās ļoti interesanti, un es domāju, ka tas ir, ja mēs tā paskatāmies uz šo grāmatu, un mēs labāk gribētu, lai Bībeles beigās būtu tāda mierīga grāmata, nu tāda, kur viss tiek atrisināts, un tā viss tur izlīdzinās, un Viss tur tās iepriekšējās cīņas tiek kaut kā izlīdzināts. Bet mēs redzam, ka Bībeles pašās beigās ir viena grāmata, kura aktualizē kaut kādus strītus un spriedzes, kuras tā arī beigu beigās pašā tajā Bībeles ietvarā netiek atrisināts. Un tas ir ļoti interesanti, ka izrādās, ka jautājumu par to, vai tiem, kas nāk pie mums no apkārtējās pasaules? Vai tiem mēs uzstādām skarbas noteikumus, vai mēs pret tiem noslēdzamies? Vai mēs uzstādām kaut kādas milzīgas augstas prasības, ka viņi varētu mums piederēt, vai arī mēs atveramies un ļaujamies kādai riskantai un negaidītai garīgai, reliģiskai, kultūras apmaiņai? Tas nav atrisināts Bībeles lapusēs. Tā es norādu, ar šo jautājumu Bībele beidzas. Bībele beidzas nevis ar nomierinošu punktu, bet Bībele beidzās ar šo jautājumu. Jo šo jautājumu laikam nevar atrisināt Bībelē. Jo ja jau pat reiz tur ir tā, ka reiz atrisināts viņš atkal uzbiesmo no jauna pašās beigās, tad droši vien to jautājumu var atrisināt tikai dzīvē. Un to arī mēs risinām. Un varbūt arī šī jautājuma dēļ, kas nebūtu nav tik neaktuāls, arī veidojās kādas robežšķirtnes mūsdienās, mūsdienu kristietībā. Varbūt arī mums ir tas lielais jautājums, nu kā dombiedri mēs esam vairāk, vai nu Patmos Jāņa vai Pāvila. Un zīmīgi, ka šie abi virzieni, viņi ir leģitīmi, viņus abus mēs atrodam gan Bībelē, gan dzīvē. Nu bet varbūt tikai ir jāmeklē ceļš, kā... Varbūt kāds ceļš, kurā mēs neizmantojam tēlus un metaforus, ar kurām apkarot citus, vai nejūtamies kā upuri, kur tiek ar šiem tēliem un metaforiem apkarot no citu puses, bet varbūt ir jāmeklē kāds cits ceļš. Kā mēs to zinām, tad Pāvils tiešām pieturējās pie pavisam cits pieejas, kā Patmos Jānis. Piemēram, kad Korintā pie viņa griezās cilvēki un jautāja, kā tur ir ar to elku upuru gaļu sēšanu, Pāvils teica, ka mēs zinām, ka nav nekāda elka šajā pasaulē un nav citi dievi kā viens vienīgais, tāpēc arī mums nekādā veidā nekaitē tas, ka mēs ēdam šo gaļu. Tomēr viņš piepilda, ja tas nāk par apgrēcību ticībā vājiem, tad labāk nē. Un tiem, kas joprojām nespēja aptvert, ka nav nekādu pagānu dievu pēc definīcijas,
Un kas joprojām uzskata šo gaļu par nešķīstu, to priekšā labāk atturēties no šīs gaļas ēšanas. Un varbūt, kad Pāvils runāja par šiem ticībā vājiem, iespējams, viņš domāja tādas rigorozos jūdas kā patams Jāni. Citiem vārdiem piedodiet par tādu ļoti praktisku salīdzinājumu. Nu, ja vēl kādi kaut kā viņiem mums kādiem ir ļoti grūti pieņemt, ka kādas lietas, kas tiek draudzē baznīcā darītas, ka tās ļoti grūti atver, ka tās arī var piederēt. Un tas nāk par ļaunu šiem cilvēkiem. Varbūt nebūtu labi to darīt, vai, piemēram, kādā draudzē nesašūpot viņu vēl jau tā vajo ticību. Bet tajā brīdī, ka mēs apveram, ka viss pieder Dievam, tad mēs arī redzam, ka daudz lietas mēs varam darīt, un mēs varam piedzīvot, un mēs varam lasīt, un mēs varam zināt, un mēs varam pārdomāt. Man vienmēr ļoti fascinējas tas, ka, piemēram, kā es jau minēju, Mārtiņš Luters ļoti apšaubīja šīs grāmatas vietu Bībelē. Ka viņš kaut ko tādas par uzdrošinājās, ka kaut kas tāds pār bija iespējams, vai ne? Es domāju, ka mums būtu ļoti sarežģīti, ja mēs tagad uz kaut ko tādu, teiksim, jautātu, vai ne? Mēs varam jautāt, kāpēc kaut kas ir Bībelē vai kāpēc kaut kas nav, bet viņa šis ļoti, ļoti tāds striktais uzskats, tas tomēr liecina par kaut kādu, jā, par kaut ko tādu, ko mēs redzam tieši tajā Pāvila doma gājienā. Par auku upuru gaļu Pāvilam bija savs viedoklis, un es to pateicu, bet par visādām netikvībām, kā piemēram valvība ar ticīgiem ar neticīgajiem, Pāvils, ko viņš teica? Viņš mudināja izvairīties no šķiršanās, kā Jēzus pavēlējis, un atcerēties, ka priekš viena neticīgā šīs attiecības var kļūt par atgriešanās iespēju. Iedošu, tas laikam ir man? Nē, tas nav man. Un arī šajā jautājumā Pāvils bija atradis šo ceļu. Viņš bija atradis kaut kādu veidu, kā šie cilvēki var šajās attiecībās dzīvot. Bet viena lieta, protams, kas ir jāatcerās, ka Pāvils pamatā vērsās pie, tas nav man, Pāvils pamatā vērsās pie pagāniem, nevis pie jūdiem. Un arī šis fakts mums ir jāatcerās, ka tur, kur mēs lasām, kam Pāvils raksta savus vēstules, vai ne? Viņš raksta draudzēm, kuras viņš pats ir veidojis. Tās ir draudzes, kurās pārsvarā ir pagānu kristieši. Un, protams, ka lasot šīs vēstules un dzirdot šos te uzskats, patams Jānis viegli varēja izdarīt secinājumu, ka Pāvils un viņa sekotāji ir pret to, kā Jānis redz šo realitāti. No citiem vārdiem sakot, to, ko es gribu sacīt, ka tad, kad patams Jānis rakstīja šo savu atklāsmu, viņš vērsās tātad pret Romas varu un arī vērsās pret Pāvils sekotājiem, pret ideju, ka kristīgā baznīca ir atvērta ikvienam cilvēkam, neatkarīgi no viņa piederības judaismam, un par Dievu tautas locekli kļūst nevis ar apgrēzīšanos, bet ar kristību. Es vēl te biju, ziniet, kādreiz tu var atrast jaunajā derībā, nu, tiešām viskaut kādas interesantas lietas, un es tev vēl biju uzrakstījis, kā es teicu, apustuļu darbu grāmatā, tas strīds tās ļoti miermīlīgi aprakstīts, bet, piemēram, Pāvils Galatiešiem, jūs palasīt Galatiešu vēstuli, viņa šausmīgi nikna. Tur vispār Pāvils tā runā, ka, nu, pilnīgi tu nesaprot. Viņš tur Pēteri noliek tā pa īstam. Viņš tur apvaino tos, kas sajauc un grib pagrozīt Kristus evaņģēliju. Viņš runā par to, viņš nosauc Pēteri par lieku. Viņš tiešām ir ļoti tāds, nu, kā vai pasaka, tā maigi. Un saprotiet, bet tas ir ļoti labi, jo tie cilvēki, viņi spēja par to runāt, viņi nemēģina kaut kā to visu apsvēpt un ietērt skaistos vārdos, bet viņi runā pēc pārliecības. Un tas es, nu, es tagad negribu atstīt jums priekšā, bet jūs pausiet Galatiešu vēstuli. Piemēram, Pāvils drosirdīgi paziņo, ziniet, jo piedošanu man plnīgi, nezinu, kā es to pasaku, bet Pāvils paziņo, ka Pēters un Jēkabs sludina citu evaņģēliju un ir novērsušies no tā, kas viņus Kristu žēlstību aicinājis. Nu, traki, vai ne? Traki.
Un Pāvils ir tik pārliecināts, ka nu, beidzot tas Pēteris saka, jā, nu labi, dari, vai notiek tā, kā tu dari, vai ne, nu, mēs pieņemam to tavu skatījumu. Un tie skatījumi paliek līdzās, viņi paliek līdzās, un pati dzīve tad parāda, kurš no šiem skatījumiem ir tas, nu, kurš, jā, no viens puses uzvara, bet no cits puses viņš vienmēr šis strīds ir klātesošs, šī spriedze klātesoša. Un tas tikai parāda to, ka pirmajā gadsimtā kristieši ir ļoti, ļoti dažādi. Tur ir liela dažādība šajās kopienās, un tur ir ļoti dažādība tajā, kā cilvēki izjūt savu piederību Dievu tautai. Tur ir gan jūdu kristiešu draudzes, tur ir gan pagānu kristiešu draudzes. Un tā spriedze, kā es jau saku, tā spriedze patiesībā runā par to, ka tā ir viena identitātes spriedze, jo tā kristietība vēl nav izveidojusies. Un patams Jānis, viņš redz šo savu sāpi, viņš redz šīs savas vilšanās, un viņš par to raksta. Un tāpēc īstenībā mēs nevaram runāt par Jāņa atklāsums grāmatu, ja mēs nerunājam par Pāvila atklāsumu. Mēs nevaram saprast Jāņa atklāsumu bez Pāvila atklāsums. Un kā es teicu, Bībele beidzās ar jautājumu. Kura no šīm atklāsmēm būs autentiskāka? Kura ir kanoniskāka? Kurai būs vieta jaunās derības kanonā? Kura no šīm atklāsmēm mums ir svarīgāka? Priekš mums ir kanoniskāka. Un tie ir svarīgi jautājumi, jo Bībeles kanonā ir abas. Tomēr, un tam es nevarēju šodien pievērsties tik daudz, cik es vēlētos, bet tomēr mums jāatcerās vēl viens tāds punkts, ka ja tā Pāvila atklāsuma, tas Pāvila redzējums, tas, kas tiek izpausts apustuļu darbu grāmatā vēstulēs, viņš iekļūst jaunajā derībā gluži dabiski, bez lieliem strīdiem, bez lielām sāpēm. Viņš tīri dabiski iekļūst tajā sarakstā, ko 4. Gadsimtā izveido, kuras grāmatas ir kanoniskās, grāmatas, kuras grāmatas ir svētie raksti, tad ar Jāņa atklāsums grāmatu gāja mazliet grūtāk. Ar Jāņa atklāsums grāmatu gāja mazliet grūtāk, un tur bija viņai jāizcīna lielas cīņas, pirms viņa spēja pārtrumpot visas pārējās atklāsums grāmatas un iekļūt Bībeles kanonā. Un tas tad ir stāsts par šo grāmatu, tas ir stāsts par to, ko šī grāmata nozīmēja un kas šī grāmata bija, nākamajos gadu desmitos un pat gadsimtos, jo mums ir jāapzinās, ka tās īstās kristiešu vajāšanas un tie lielie šausmu laiki, viņi jau tikai vēl sākās. Pirmais gadsimts vēl nav tas laiks, kad kristiešu vajāšanas ir, tā teikt, zied uzplaukumā. Un tad, kad viņas notika, otrajā, trešajā gadsimtā, tad, protams, Jāņa atklāsums grāmata vienmēr nonāca cilvēku redzeslokā kā tāda, kura jau to ir pateikusi iepriekš, kurā mēs atkal to visu redzam. Un, protams, arī šī atklāsums grāmata ar savu vēršanos pret Romas impēriju, pret Romas varu, apliecināja to traģisko realitāti, kurā pirmajām kristiešu draudzēm vajadzēja izdzīvot. Un savukārt, tad, kad kristietība kļūpa par Romas impērijas reliģiju, redziet, tas interesantais stāsts bija arī par to, ka vienā brīdī piepeš tas, pret ko mums tā kā būtu visvēk jācīnās, tie paņem mūs sev līdz, un mēs tagad esam viņu sabiedrotie. Un piepeš tas ir tas punkts, kad cilvēku lasa anglosmas grāmatu un saprot, ne, nu, tas zvērs jau nav tas imperators, ne, nu, kāds viņš zvērs, nu, viņš taču ir mūs tagad izglābis, iecēlis salvītē, viņš mūs ir padarījis par privileģētu un cienījam cilvēku kopienu šajā impērijā. Mēs vairs nevaram šo grāmatu lasīt tā, it kā tā runāt pret Romu, un tad vienā brīdī ir tā, bet varbūt tad viss to grāmatu jāliek nost. Tā tomēr nav, viņa neiederās, viņai bija tikai viens ļoti lokāls uzdevums. Bet tad, protams, kā mēs labi zinām, katra impērija, viņa cenšas centralizēt visas lietas, un tā tas arī tīri dabiski izveidojās, ka kristietība veidojās par vienu tādu centralizētu sistēmu, ar, piemēram, vienu ticības apliecību, ar vienu struktūru, kristietība veidojās par vienu tādu centralizētu sistēmu ar teiksim, vienu
noteiktu grāmatu sarakstu, kur ir svētie raksti. Un tajā brīdī Jāņa atklāsums grāmata savukārt kļūst par zināmu ieroci, vai cīnītos ar tiem, kas nepiekrīt šim vairākumam, vai cīnītos, piemēram, ar tām kristiešu grupām, nu, kuras, nezinu, savus tekstus kopā ar Tomu evaņģēliju apraka Nakhamadī Tuksnesī un kurus tikai atrada pēc tam šī pagājušā gadsimta 45. Gadā. Un atkal, Jāņa atklāsums grāmata iegūst kaut kādu jēgu un nozīmi, viņi tiek kaut kā lietot, viņi tiek kaut kā izmantot. No citas puses vēl, es, protams, varu piekrist kāda no mana kolēģa teiktajiem, ka tur ir ļoti zīmīga, interesanta lieta, ka pašā Bībeles beigās, lai kā mēs varbūt mēģinātu izvairīties, tā tomēr ir pret varu vērsta grāmata. Tā ir pret varu kritiska grāmata, arī pret valsts varas izmantošanas sliktāko piemēru kritiska grāmata. Un tā, tas ir tā ļoti zīmīgi, ka viņi tur tāda stāv pašās Bībeles beigās. Par to, kā atklāsums grāmata nonāk jaunajā dzīvē, es jums nestāstīšu, te ir daudz visādas tur vietas, kā tas notiek, tur tādas visādas turbulences un tamlīdzīgi. Beigās 4. Gadsimta, jau otrajā pusē, kristietība ir pavisam savādāk nekā 1. Gadsimtā, nekā 2. Gadsimtā. Viņa ir centralizēta, ticības jautājumos ir izveidota nīkais ticības apliecība, ir centralizēta baznīcas struktūra, ir centralizēts kanons, kurā ir arī tikusi iekšā atklāsums grāmatai. Un, protams, ka mēs to varam redzēt kā tādu providence, kā tādu ļoti lielu nozīmi, jo šī grāmata, un tas varbūt, ko es gribētu arī mazliet nosvēkt šo manu lekciju, ka proti šī grāmata var būt tāpat kā daži citi Bībeles stāsti, viņi vairāk runā nevis par to, kā kaut ko vajadzētu, bet kā nevajadzētu. Vai ne, tie no jums, kas atcerās dažas domas par Noā un plūdiem un to šķirstu, un par to, ka viss tur gāja bojā un slīk nost, un Noā tikai peldēja un bija visnotaļ priecīgs, ka viņš ir izglābts, un tur tā īpaši neinteresējās par to, kas tur apkārt notika. Arī kāda cita stāsta Bībelē, arī Jāņa atklāsums grāmata varbūt vismaz daļa no viņas mums stāsta, bet vai tā vajag, vai tas ir tas, kādā veidā mēs redzam tās lietas, vai tādā veidā mēs tā kā gribam izmantot tekstus, gribam izmantot lietas viens pret otru. Un tas ir viens, bet te saku, tu ļoti daudz vāņaini šī grāmata, tas ir viens tāds pavediens, bet protams, ka beigās viņi runā par bailēm, par to, kā mēs šo pasauli redzam, kad mēs baidamies no vardarbības, no slimībām, no plēsīgiem zvēriem, no dabas katastrofām, no spīdzināšanām, no kara šausmām. Jānis saliek kopā to visu šīs bailes vienā tādā murgu scenārijā. Taču tā vietā, vai patiešām tā pasauli tikt iznīcināta, tā vietā, vai patiešām visi iet bojā, un ne tikai trešdaļa jūras radījuma nomirt, bet visi, tā vietā tomēr notiek kaut kas cits. Un šīs grāmatas stāsts noslēdzās jaunā Jeruzalemē, brīnišķīgā gaismas pielietā pilsētā. Šis stāsts noslēdzās pavisam citādi, nekā viņš ir sācies. Daudz gadsimts atklāsums grāmata ir vēju seļu, naida, neiecietības ugunī, taču varbūt, ka šīs grāmatas beigas ir nevis visu lielāko murgu piepildīšanās, bet gan jauns pasaules atklāšanās. Tā cerība. Un tāpēc varbūt šī grāmata noslēdz ne tikai Bībeles kanonu, kā Bībeles pēdējā grāmata, bet varbūt visu Dievu atklāsmu. Ka proti, netik daudz kādiem vārdiem un burtiem neko nevar pielikt klāt un neko nevar atņemt, kā rakstīt šajā grāmatā. Bet šai cerībai neko nevar atņemt. Šai cerībai neko nav iespējams arī pielikt klāt. Un tāpēc šī grāmata ir tāda, kas varbūt kā tāds process mūs izaicina. Nu, vai mēs cauri savām cīņām, un caur savām ienaidnieku meklēšanām, caur savām visām turbulencēm ejot, vai mēs tiksim līdz tai cerībai? Vai mēs tiksim līdz tam, kas ir lielāks nekā viss mūsu cīņas par pareizo ticību un centieniem noskaidrot, kur ir īstie pravieši un kur ir viltus pravieši?
Un es domāju, tas ir kaut kāds tas fokus. Tas ir tas, un tāpēc tā grāmata, es tiešām domāju, viņu mēs nevaram uztvert kā tādu, tikai kā tādu avīžu rakstu, vai ne, bet tas ir tas, kas tajā grāmatā rakstīts, un kas notiek ar mums, kad mēs viņu esam. Un kādā veidā viņu mums jautā, mūs izaicina. Nu, kaut kā tā. Tik daudz es gribēju jums šodien pastāstīt, un ja kādam ir papildus visādas intereses, var jums, nezinu, uzrakstiet man e-pasti, es jums varu aizsūtīt tekstu, kas šeit palika neizstāstīts, bet citādi, nu jā, apmēram tā. Paldies jums par uzmanību. Vai jums ir kādi jautājumi? Kādas iebildes? Jā, Lūdzu. Kāds būtu tās mūsdienu kristietim, kādas būtu tās galvenās tēzes, tie atslēgas vārdi, ko vajadzētu paņemt, lasot Jāņa atklāsmes grāmatu? Jautājums ir, kādas mūsdienu kristietiem būtu galvenās tēzes un atslēgas, ko vajadzētu paņemt, lasot Jāņa atklāsmes grāmatu? Es domāju, tajā perspektīvā, kā mēs šodien par šo grāmatu padomājām, es domāju, viens, ko noteikti vajadzētu apzināties, ir šīs te Jāņa atklāsmes grāmatā atklātās spriedzes pastāvēšanu un šīs spriedzes pieņemšanu kristietībā. Ka šī gadsimtu Tas gadsimtu stāsts par to, vai kristietība veidojās kā tāds cietoksnis, vai viņa veidojās jā, kā tāds sveceļojums, piemēram, kas arī ir tikai, protams, metafora. Es domāju, ka viens no tiešām atslēgu vārdiem šeit ir tās spriedzes pieņemšana un viņas apzināšanās. Un, kā es teicu, ar šo spriedzi dzīvo viss pirmais gadsimts, un šajā spriedzē arī veidojās tas, ko mēs saucam par kristietību. Un kaut kādā nozīmē šajā spriedzē veidojās arī pēc tam tā centralizētā kristietība, kas jau pēc tam izveidojās jau tajā Romas impērijas ietvarā. Tas ir tāds atvērts jautājums. Tas ir tāds atvērts jautājums, kas ir jāatbild man. Un tas arī padara, man liekas, šo grāmatu par atbilstošu kanonam. Šī grāmata patiešām kā Dieva vārds, jo viņš stāsta nevis par kaut ko, kas bija toreiz, bet viņš atklāja to jautājumu, kas ir jāatbild man. Kas saistās, protams, ar tādiem grāmatām minētajiem tēliem, es domāju, ka noteikti daži atslēgas vārdi saistās ar to pašu ļoti vienkāršo elementāro lietu, ka nāvē nav galīgais vārds, ka nāvē nav tā uzvara. Ka vai kāda šausmas notiktu, vai ko tu piedzīvotu, vai kas te būtu, tam nav tas pēdējais vārds. Un tajā ziņā, ja mēs kaut kā varbūt ļoti, mēs saprotam, ka šie te stāsti ir tā cilvēka stāsti, tā cilvēka redzējuma, tā cilvēka realitātes izpratnes un domāšanas iekrāsoti, bet mēs runājam par to, kad, lūk, Jēzus ir šis uzvarētājs. Jēzus ir šis uzvarētājs. Un tas ir tas, ko Jānis sadzird ļoti skaidri. Kā jau katrā tādā redzējumā un atklāsmē, es domāju, ka mēs šeit arī, un tas nav nekas jauns, mēs arī pie Jēzus mācekļiem redzam pat Jēzum līdzi staigājot, viņi kaut ko saprata un kaut ko nesaprata un kaut kas viņiem bija gaišs un kaut kas viņiem bija tumšs. Es domāju, ka arī tā mēs varam raudzīties uz Jāni, kad ir kaut kādas vietas, kuras viņš saklaus ļoti precīzi, ļoti, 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 ļoti skaidri. Un ir kaut kādas vietas, kur mēs sakam, paka, tur kaut kā tas, tur tādi jautājumi kaut kā drodās, vai ne?
Un es domāju, bet jā, tas, ko es gribu teikt, ir ka lūk, tāpēc varbūt arī nav gluži nepareizi, ka mēs tīri tā dabiski vairāk tā kā pievēršam uzmanību Jāņa atklāsmes beigām, kas saka par to jauno Jeruzalemi, par to jauno pasauli, par to piepildījumu, par to, kāda varētu būt tā pasaule, kurā nav vairs šīs cīņas, kurā tur vairs tur nav nekādi pūķi un zvēri un briesmoņi. Un tas man šķiet ir, un ar to šī grāmata, protams, viņa iet līdzīgā solī, kā daudz cits grāmatas Bībelē, kas stāst par to, kāda šī pasaule varētu būt, ja tajā valdītu Dievs. Ja tajā valdītu, vai tajā būtu klātesoši cilvēki, kas ir uztvēruši Kristus būtību, Kristus sirdi. Un es domāju, nu tas ir kaut kas varbūt, bet nu jā, man gan šobrīd vairāk liekas, ka svarīgi ir uztvert šo te spriedzi, šo te jautājumu, šo te saspīlējumu, kas pavada kristietību līdz pat, nu kā es teicu, nu jā, Bībeles ietvarā līdz pat pirmā gadsimta beigām, un ka šis jautājums joprojām ir aktuāls, un šis jautājums liek kaut kādā veidā reaģēt mums, un tāpēc man liekas, jā, tā patiešām ir viena laba grāmata, kura liek man domāt par sevi, kura liek man domāt par šo laikmetu, kuru es nenolieku malā kā kaut kādu muzeja eksponātu. Nu jā, tik daudz. Man bija tāds praktisks jautājums. Jā. Vai šodien vēl pastāv mesijānistiskās jūdu draudzes un cik viņas lielas ir? Es zinu, ka viņas pastāv. Pēc tam mums te draudzes nometnē savu laiku bija tāda iespēja redzēt Kārls Zikmans mācītājs. Viņš mums rādīja mesijānisko jūdu pasā mīlestu. Kāds tas notika. Šīs draudzes pastāv, Izraēlā šīs draudzes ir, bet es nezinu, varbūt kolēģi kaut ko vairāk zina par to visu, es maz par to zinu. Zinu, ka viņas ir, ka viņas protams, pieder pie kristietības un tā, bet tā izjūta ir tāda ļoti līdzīga. Es tikai gribētu sacīt piedošanu, ka es tā tiešām iejaucos, ja jau Lināts tā piedāvāja to lietu. Ka tās mesijāniskās draudzes, par kurām mēs šodien runājam, ir kaut kas vēl, protams, pavisam cits, tās nav kontinuāls, tas nav tās pašas mesijāniskās draudzes. Līdz ar to tas termins, ko mēs šobrīd ar to saprotam, visticamāk nozīmē, ka tie ir jūdi, kas tiek pievērsti kristietībai. Tā kopīgā lieta, protams, ir tā prasība. Prasība pēc tā, ka mums ir jābūt pilnā mērā visiem bauslības pildītājiem. Jā, paldies. Jā, Lūdzu, Ieva. Tu piemēri, kā tos divas virzienas, kas ir Pāvila un Jāna, un arī Pēterinā divi piemēri, ka tas sākot... Pēteris, tu vēl piedar pie tā Jāna virziena, vai Jānas pie Pēteris? Es teiktu, ka, ne, nu, redzi, jā, Pēteris un Pāvils ir tie apustuļu darba grāmatas, tie divi skatījumi, un tādā ziņā, protams, ne, nu, redzi, Pēteris jau viņš tāds... Viņš jau tur atcerieties, kad apustuļu darba grāmatā tas rakstīts ir, ka tad, kad, vai kur tas bija rakstīts, kad viņš tā kā vienā brīdī viņš tā kā bija vienā pusē, un tad viņš bija tā kā bišķīt otrā pusē, bet protams, ka tur ir tie divi lielie virzieni, Pēters un Pāvils, un var, protams, tā sacīt, ka Patmas Jānis, viņš ir tas strikto jūdu Jēzus sekotāju piederīgais, un līdz ar to viņš tā kā nostājās, zināmā, kontroversijā ar tiem kristiešiem, kas ir pa tādiem kļuvuši no Pāvila sludināšanas. Tā kā, nu, tieksim, Pāvils Pēters un, jā, jā, un Patmas Jānis vairāk tā kā uz to Pēteru pusi vispieņēm. Jā, Lūdzu. Vai bija kādas alternatīvas, kā nobeigt par Bībeli? Vai bija kāds bez Jāņa atklāsmes grāmatas? Man šķiet, ka redz, tad, kad veidojās kanons, tur bija vairāki saraksti. Tur bija saraksti, kuros bija Jāņa atklāsmes grāmata un kuros nebija Jāņa atklāsmes grāmata. Tad atmiņā man nav, vai tur arī vēl kāds cits grāmatas izpalika, bet protams, ka viņi bija viens no tiem strīdus avotiem, nu, tiksim, tur nebija strīdi par daudzām citām, bet par šo bija. Tā kā, nu, jā, bet es domāju, ka tajā tā laika situācijā un
tie cilvēki, kuri šo kanonu, tiksim, kuri veidoja šo kanonu, viņiem bija ļoti, tagad es negribu iedzināties, bet viņiem bija ļoti argumentēta motivācija, nu, tiksim, ka pēc šī grāmata tomēr viņai tur ir jābūt, vai ne? Tur tā kā viņi pārspēja tos, kur teica, ka nevajag, vai ne, bet es domāju, ka nu, tā realitāte bija tāda, ka viņi nevarēja neiekļūt jaunās derības kanonā. Un, nu jā, tā kā alternatīva būtu bijusi bez, bet ja Bībele būtu beigusies ar ko viņi tur tad būtu beigusies, bez tās saņu atklāsums grāmas, tad es domāju, ka, nu jā, tur tas jautājums būtu palicis višķīt neizteikts, un piemēram, daudz saka, ka tur ir savu jēgu, vai ne, jo, piemēram, Bībele sākās ar kaut kādu ļoti tādu cerīgu vietu, vai ne, radīšana, viss ir ļoti labs, un Bībele noslēdzās ar kaut kādu ļoti cerīgu vietu ar to piepildījumu. Tā kā tur ir, vai kāda būtu argumentācija kādiem, kas teica, tur vajag vai nevajag, nu, tas retrospektīvais skats, ka tur augies to kanālu, un tu saproti, tur ir tie lielās kopsakarības, vai ne, tur ir kaut kāds tie lielie punkti, bez kuriem, nu, nebūtu tā kā, nu, nebūtu īsti labi, laikam.